ņem savas mantiņas un brauc uz Madonu, jo man darba vieta ir Madona. Nu, bet tāda ķi... Un galvenais, ja, kas tad te ir palikuši ļaudona? Nu, veci tā, cilvēki. Gados. Jauna, tu, nu, paskatīties. Nu, viens jauns cilvēks. Nu, nevar. Nu, arī visi gados. Ko viņi darīs? Jauna, tad nenākušajie. Viņi brauc visi. Nē, nu, vienkārši, nu, es saprotu, ka par lauku cilvēki jau vairs nav cilvēki. Jā, jā. Mēs... Es domāju, ka tie vairs nav cilvēki. Ceļu nav. Noņemam autobusus nost. Mirs mājā. Jā, jā, jā. Jā. Lai... Raksta patās. Jā, nomirsiet patās. Jā. Gana skarbi ar milzīgu rūgtuma pieskaņu balsī Ļaudonas pagasta iedzīvotāji pauš savu sāpi par plānoto satiksmes autobusa Jēkabpils alūksne maršruta slēgšanu. Tas ir maršruts, ko gadu desmitiem izmantojuši nokļūšanai uz Jēkabpili vai Madonu, darba, skolas vai medicīnas jautājumu kārtošanai. Skumjākais, ka lēmums esot pieņemts nepajautājot pašu ļaudoniešu viedokli un neinformējot. Tas uzzināt caur sociālo vietni Facebook. Man bērns personīgi izmanto šo transportu katru dienu, braucot uz Madonas pirmo vidusskolu. Un, ja nebūs šī transporta, viņam tiks liekt iespēju tur mācīties, jo es personīgi nevaru izvadot, jo man nav mašīnas. Arī pati izmantoju šo autobusu, braucot uz darbu. Man ir maiņu darbs un reizēm sanāk strādāt arī svētdienās. Un, ja tiek noņemts šis autobus, es svētdienās vienkārši netiek uz darbu. Jaunie vēl kaut kādīgi tiek, visiem ir mašīnas. Visi iespējas, to tēvs māte aizvedīs, bet tā kā manu gados, jeb dzintar, teiksim, gados, kas mūs uzvedīgs. Man ir 75 gadi. Paies vēl 2 gadi. Es ar mašīnu vairāk braukt nebraukšu. Ar kā es tikšu uz Jēkabpili? Pie atsārstes netieku. Nekādi iet, tas autobuss neiet. Pie citiem ārstiem es arī netieku. Es esmu galīgi. Uz Madonu. Uz Madonu arī autobuss. No rīta aiziet. Man jāgaida Madonā 3 stundas, kamēr es tieku apakaļ. Nekādīgi. Jūs man piedodiet, bet es dzīvot gribu. Es varbūt līdz 90 gadiem gribu nodzīvot. Studenti brauc uz Rīgu mācīties. Jēkabpils ir liela pilsēta ar plašākām medicīnas iespējām, bet, diemžēl, Jēkabpili izbraukāt vienas dienas laikā mēs nevaram. Un, ja noņem šo reisu, tad, nu, principā mēs paliekam vispār šeit un nekur tālāk. Uz bērni brauc uz muzikas skolām un mākslas skolām, tāpat arī uz sporta skolu. Viņiem atpakaļ vairs no Madonas nav iespējas atbraukt atpakaļ, jo šis ir vienīgais tāds autobus, nu, pieejamākais. Pēc tam ir jābrauc vai nu 7:00 vakarā, pus 8:00 tiesi mājās, vai nu 10:00. Tas nav nopietni, kad tā bērni lai mācās. Pazūd daudzas iespējas, kuras var saņemt pilsētā. Un tās es varu saņemt tikai tad, ja pilsētā dzīvoju, bet man ļoti gribās, lai es varu palikt šeit laukos, attīstīties un dzīvot veselīgi un parādīt, ka arī laukos ir dzīve, ne tikai pilsētā. Viņi balstījās uz to, ka maršruts ir garš, kam es piekrītu, bet maršrutā esot maz braucēju, kam es īsti nepiekrītu, jo ir vietas, kur ir cilvēki arī sakojuši līdz, kad iekāp vairāk cilvēku nekā uzrādās pēc tam statistikā, kas nozīmē, ka nevienmēr šoferis izsniedz šo čeku. Un jebkurā gadījumā tos bērnus uz mūzikas un mākslas skolām mēs vedīsim. Mēs viņu tāpat vedīsim pa valsts naudu, valstī tas izmaksās dārgāk, tā kā ekonomiskāk droši vien būtu pielāgot šos maršrutus. Asfalta mums nav, bet mūs tā kā dzeļ vēl dziļākā bedrē atņemot vienīgu autobusu. Ja mēs tomēr šai valstī rūpējamies par cilvēkiem, tad daram to tā kārtīgi un atbildīgi, nevis tā atņemam un domājiet, kā tagad dzīvot. Nu, gribam, lai pērk mašīnas, lai piesārņo gaisu, nu, mēs tomēr gribam, lai brauc cilvēki ar vienu transportu, nevis katrs ar savējo. Nu, domāsim ne tikai par sevi, bet domāsim par valsti un par vidi. Kā apliecina Autotransporta direkcija, statistikas dati patiešām liecinot par maršruta nerentabilitāti, ja valstī vidēji ieņēmumi no biļetēm starp pilsētu maršrutos spēja nosekt aptuveni 52% no visām izmaksām, tad konkrētajā maršrutā tie esot divreiz mazāki. Novembra dati liecina, ka autobusā vienlaicīgi brauc ne vairāk kā 9 pasažieru, un ieņēmumi no biļetēm spēja nosekt tikai aptuveni 26% visu izmaksu, kas ir vajadzīgas, lai to maršrutu vispār uzturētu. Bet mēs arī izvērtējām par posmiem šo te maršrutu, un atziņā ar statistiku pasažieri nebrauc visa maršruta garumā no Jēkabpils līdz Alūksnei, bet brauc tikai konkrētos tā posmos. Tieši tāpēc no 21. Gada tajos posmos tiks veidoti vietējās nozīmes maršruti, kas savieno tās atdzīvotās vietas un pieturas, kur cilvēki reāli arī brauc. Tādēļ, kā uzsver autotransporta direkcija līdz plānotajām 2021. Gada pārmaiņām, viņi ir gatavi sadarboties ar Ļaudonas pagasta pārvaldi un kopīgiem spēkiem izstrādāt optimālu satiksmes autobusa maršrutu, kas balstīts uz iedzīvotāju vajadzībām maksimāli tām pielāgojoties. Sandra Zariņa, Elvis Cāzers, Vidzemes televīzija.